Es jau sen vairs nesvinu. Tā taujāts par to, ka atzīmēs savu 75 gadu jubileju atsmēja aktieris Ivars Kalniņš. Sauc sevi par pensionāru, kurš dzīvojot rāmu dzīvi un rušinoties mazdārziņā. Taču tas tikai aptuveni atbilst patiesībai, jo Ivars Kalniņš joprojām filmējas. Arī vakar aktieris visu dienu pavadīja filmēšanas laukumā Kuldīgas pusē, kur top jauna pašmāja daudz arī filma Pansija pilī. Nedaudz par kino, nedaudz par dzīvi un notikumiem pasaulē. Arī Ivaru Kalniņu jubilejas priekšvakarā tikās mūsu kolēģe Dagnīna Eimana Vēvera. Sarunā tikšanos nav nemaz tik viegli, jo aktieri ikdiena gana aizņemta. Galu galā jubilārs pats ierodas pie mums Zaķusalā un vēl ar dāvanām. Ar dāvanām. Jā. Paldies. Tas varbūt ir izmantojams kā fons kaut kur, kad paliek garlēcīgi. Ivara Kalniņa talants ir daudzpusīgs. Aktieris gan zied, gan spēlē dažādas mūzikas instrumentus. Mājās viņam esot visai prāva dažāda instrumentu kolekcija un joprojām ik pa laikam sev uzdāvinot vēl kādu. Jautāts par dāvanām un ar ko viņu vispār var pārsteigt, atbildi sev ierastajā ironiskajā manierē. Un ko gribētos tajā tur prezidenta pils turnītī istabiņu augšā? Kaut ko tādu. Padziedāt smuki dziesmiņas, nevienam netraucējot. Šī vasara aktierim darbīga. Paša vārdiem sakot, viņam esot neliels izgājiens jaunajā daudzsērī mākslas filmā Pansija pilī, kas top pēc Anšlava Eglīša tādu pašu nosaukumu romānu. Skatītājiem šobrīd ir iespēja ielūkoties filmas tapšanas gaitā. Daudzi kolorīti un sākotnēji grūti atpazīstami tēli, bet Ivars Kalniņš savā amploā – elegants kungs. Tāpēc šitos visus kokus, visus krūmus, tos vajag izstirkt, vajag līdzi no laukumu, lai te tiek iekšā. Daudz neatklājot savu jaunā varoņa tēlu un scenārijā iekļautos piedzīvojumus, Kalniņš gan neslēpj. Cik ļoti viņam apnicis, ka Latvijā viņa filmografija alaž tiek saistīta vien ar pāris Rīgas kinostudijas filmām. Man veiksmīgākā dzīves daļa ir tieši šis gadsimts, gan personīgi, gan radošajā. Un neviena jautājuma nav visu uzdodu jautājumu. Kad man es kaut kādu žurnālu nopirku, viņi man tagad tādu vecu, tādu mirušu līgavu, tādu, ko katrā žurnālā ieliek šādus, teiksim, kadrus. Ja? Tas ir notiek ar mani gadus 45. Savas aktieru karjeras labāko sniegumu Kalniņš nesaista ar Latviju. Man reiziem prasa, kur tu filmēji kaut kur? Es saku, es Kijevā. Ā, pie Krieviem. Es saku, ne, es Kijevā biju. Nu jā, jau es jau saku, pie Krieviem. Es 20 gadus strādāju ar Ukraiņiem. Tie ir teātra projekti pamatā. Koncertprogrammas. Tā ir tāda producentu grupa no Poltavas. Krievijas sāktais karš Ukrainā novilcis skaidru līniju aktiera pozīcijā. Viņš, kuram bija miljoniem pielūdzēji un labi piedāvājumi filmēties Krievijā, šo valsti no savas apziņas izsvītrojas. Tas ir... Tas ir nu, necilvēcīgi, kā nav jau vārdu, kā to novērtēt, ja atnāk cilvēki, nosit citus, sagrauj mājas un nejūtās vaidīgi. Lai nu, mēs iegūtu kaut kādu mācību no tā. Es atceros vienu interviju ar Imantu Lansmani. Un, viņš komentēja, viņam prasīja komentāru, kad aizdegās prezidenta pils tur kaut kādu bēniņu. Viņš tic, ka ir objekti, kuri nedrīkst vispār aizdegties. Un viņa vērtības bija, laikam vajadzīgs karš, lai to saprastu. Satricinājums kaut kāds. Priecīgs, ka joprojām aicināts kinoprojektos, Ivars Kalniņš izsaka cerību, ka varbūt vēl būs arī kāda iespēja atgriezties uz teātru skatuves. Man jau ir pensijas vecums, man nekas nav policis vairāk. Pasaules dramaturģija beidzās ar Prosperu, varbūt... Pēc Otello, nu jā, pēc Šekspīra. Varbūt kāds ieraudzīs mani to, bet es domāju, ka man nav nekāda ambīcija īpašo. Tā kā es dzīvoju mierīgi. Apskaistā jaunībā, tas visi. Mierīgu dzīvi un nemierīgu radošo garu vēlot, Dagnīna Eimana, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.